Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļu Pāvila vēstulē romiešiem 12. Nodaļā no 9. Līdz 21. Pantam. Jūsu mīlestība lai ir neliekuļota, nīstiet ļauno, pieķerieties tam, kas labs. Brāļu savstarpējā mīlestībā esiet sirsnīgi, izrādiet cits citam vislielāko cieņu. Gara dedzībā un kalpošanā kungam nemitējieties būt uzcītīgi, priecādamies cerībā, izturēdami ciešanās, pastāvēdami lūkšanās. Esiet izpalīdzīgi svētajiem viņu vajadzībās, centieties būt viesmīlīgi. Svētījiet tos, kas jūs vajā, svētījiet un nenolādiet. Priecājieties līdz ar priecīgajiem, raudiet ar tiem, kas raud. Izturieties vienādi cits pret citu, nedzenieties pēc augsta goda, bet saejieties ar zemajiem. Nēsiet pašgudri. Neatmaksājiet ļaunu ar ļaunu, bet pūlieties darīt labu visu cilvēku priekšā. Cik iespējams no savas puses turiet mieru ar visiem cilvēkiem. Mīļotie, neatriebieties paši, bet ļaujiet nākt Dieva dusmībai, kā ir rakstīts, man pieder atriebšana, es atmaksāšu, saka kungs. Bet ja tavs ienaidnieks izsalcis, paēdini viņu, un ja izslāpis, dod viņam dzert, tā darīdams tu sakrāsi kvēlošas oglis uz viņa galvas. Neļauj ļaunumam sevi uzvarēt, bet uzvari ļaunu ar labu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Vecās derības stāstā par Mozu un degošo ērkšķu krūmu. Tur ir tāda nozīmīga epizode, kurā Mozus jautā pēc Dieva vārda. Atcerēsimies, ka tā ir sastapšanās un saruna, kuras laikā Mozus nonāk pie atziņas, ka viņam ir jādodas pie izredzētās tautas ļaudīm, lai palīdzētu viņiem aizbēgt no Ēģiptes un iegūt brīvību. Un Mozus, kurš pirmajā mirklī par šādu atskārsmi, ka viņam jāiet un tas jādara, nebūt nav priecīgs, viņš vienā brīdī jautā, redzi, es atnākšu pie Izraēla dēliem un teikšu tiem, pie jums man ir sūtījis jūsu tēvu Dievs. Bet viņi man jautās, kāds ir viņa vārds? Ko lai es tiem saku? Un Dievs teica Mozum, es esmu, kas es esmu? Viņš teica tā saka Izraēla dēliem, esošais mani pie jums ir sūtījis. Kādēļ Mozum būtu jāzina Dieva vārds? Vai tā bija kāda parole, kāda pazīšanās zīme? Mēs varētu iedomāties, kā Mozus pieklauvētu pie kāda nama durvīm un teiktu, atveriet, es nāku jūsu Dieva vārdā. Un kāds no iekšpuses jautātu, kāds ir viņa vārds? Esošais. Nu labi, nāc iekšā. Lai arī pirmajā brīdī tā varētu domāt, taču visticamāk šis nav tas gadījums. Kad Mozus apzinās, ka dosies pie savas tautas ļaudīm, viņu tēvu Dievu vārdā. Runa drīzāk ir par to, ka Mozum būs viņiem jāatgādina kāda atziņa, kāda patiesība, kuru viņi vienmēr kopš senseniem laikiem ir zinājuši, taču dažādu iemeslu dēļ ir aizmirsuši. Un tieši to Dievs Mozum šajā sarunā arī atklāja. To mūžseno patiesību, ko atgādināt saviem ļaudīm. Un proti,
dzīve ir tāda, kāda tā ir. Ir tas, kas ir. Ir tas, kas ir. Un pozitīvas pārmaiņas mūsu dzīvē sāksies tikai tad, kad mēs šo faktu sapratīsim, atzīsim un pieņemsim. Jo kamēr mēs dzīvojam kādās savās fantāzijās, realitātes noliegumā, izmaiņas nav iespējams. Jo noliegumam un fantāzijām nav nekādas ietekmes uz realitāti. Jā, noliegums un fantāzijas var palīdzēt realitāti neredzēt, tas gan. Var deformēt skatu uz realitāti, jā. Taču noliegums un fantāzijas nespēja mainīt realitāti. Tikai tad, kad realitāte ir ieraudzīta un akceptēta, izmaiņas var beidzot sākt notikt. Jo tas pārmaiņu potenciāls ir apslēpts pašā realitātē, spējā to apzināties. Tā piemēram, daudz cilvēki, diemžēl, nespēja saredzēt un nespēja apzināties, ka viņi ir, piemēram, vardarbības upuri. Viņi gadiem ilgi dzīvo noliegumā, racionalizēšanā, kaut kāda veida iedomās, kamēr viņu reālās dzīves kvalitāte nemainās vai pat pasliktinās. Un tikai tad, kad viņi beidzot savu situāciju ierauga, apzinās, saprot, beidzot parādās iespēja kādām pārmaiņām. Un tas vienlīdz attiecas gan uz individuālām situācijām, ģimenēs, gan uz daudz plašākiem procesiem sabiedrībā. Līdzīgi kā izrēlieši bija vergi Ēģiptē. Un Dievs teica Mozum, es esmu, kas es esmu. Tā saka Izrēla dēliem. Esošais mani pie jums ir sūtījis. Taču viena lieta ir reālo situāciju puslīdz konstatēt, bet pavisam kas cits ir zināt, kāda veida pārmaiņām tajā ir jānotiek. No vienas puses taisnība. Vienā brīdī varam secināt, ir tā, kā ir. Bet kā vajadzētu būt? Tas ir tas jautājums. Vai vajadzētu būt vienkārši tā, kā man gribās? Tā, kā man kārojās? Bet ja tas ir pretrunā vai konfliktā ar citu cilvēku vēlmēm un vajadzībām, ko tad? Nu labi, varēja teikt izredzētās tautas ļaudis. Mēs esam vergi. Nu, mēs to redzam. Nu, ir tā, kā ir. Nu, tā, lai arī paliek. Nu, ko tur daudz var? Bet nē. Viņu tēvu Dievs, esošais, toreiz sacīja, es zinu viņu ciešanas. Es esmu nācis izglābt viņus no ēģiptiešiem. Citiem vārdiem, kas ir un vai vispār eksistē kāds dziļāks, kāds visaptverošāks realitāti organizējošs un caurstrāvojošs princips, saskaņā ar kuru būtu sasniedzama dzīves tāda optimāla izjūta un pieredze visiem cilvēkiem. Visiem. Vai ir kāds šāds tik visaptverošs princips? Izskatās, ka zināt Dieva vārdu, respektīvi būt kontaktā ar realitāti, ir nozīmīgi, taču vēl svarīgāk un izšķirošāk ir zināt un saprast Dieva vārda nozīmi, to saturu. Nevis vienkārši ir tā, kā ir, bet kas ir tas, kā vajadzētu būt. Un šajā ziņā mums ir palīdzoša jaunā derībā aprakstītā pieredze. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva,
un vārds bija Dievs. Viņš bija iesākumā pie Dieva. Viss ir radies caur viņu, un nekas, kas ir radies, nav radīts bez viņa. Un vārds tappa miesa un mājoja mūsu vidū. Lūk, tā, kā zināms, bija pavisam konkrēta, īsta fiziska pieredze. Tik reāla, ar tādu pārmaiņu potenciālu, ka teju ik viens, kas nonāca ar to saskarsmē un to akceptēja, vairs nespēja dzīvot pa vecam. Notika izmaiņas cilvēku uztverē, domāšanā, dzīvesveidā, turklāt ļoti konkrētas izmaiņas. Kā mēs zinām, Jēzus esošo konsekventi dēvēja par tēvu. Tātad no vienas puses, jā, ir tā, kā ir. Ir tas, kas ir. Un nevienmēr mēs esam ar to apmierināti, mēs to zinām. Nevienmēr varam būt par to priecīgi un pateicīgi. Ļoti bieži tieši pretēji. Esam sāpināti un sarūktinājumi pilni. Taču neparastā veidā Jēzus it visā, kas ir, spēja saskatīt kādu dziļāku, kādu visaptverošāku principu un būtību. Labvēlību, gādību un atvērtību. Jēzus un Dievs bija kā mīlošs tēvs. Un tieši šādu attieksmi, kā zinām, Jēzus īstenoja savā dzīvē. Un tieši šādas pavisam konkrētas pārmaiņas notika ar tiem, kuri nonāca ar viņu saskarsmē, kuri akceptēja viņu klātbūtni. Un tieši tāds arī ir tas dziļākais un visaptverošākais realitāti organizējošais un caurstrāvojošais princips, par kuru tad liecināja pēc tam visi jaunās derības autori. Dievs ir mīlestība, rakstīja Jānis. Jebkurš labs devums un jebkura pilnīga dāvana nāk no augšienes, no gaismas tēva, bija pārliecināts Jēkabs. Un droši vien tādēļ Pāvils mudināja savus lasītājus, neļauj ļaunumam sevi uzvarēt, bet uzvara ļaunu ar labu. Un Pētera vēstule ir vēl tiešāka, labāk ir ciest darot labu, ja tāda ir Dieva griba, nevis darot ļaunu. Ja mēs gribam ne tikai konstatēt realitāti tādu, kāda tā ir, bet gribam saprast, kāda tā varētu būt savā optimālākajā stāvoklī, viscauri jaunajā derībā mēs redzēsim apliecinātu aktīvu, pozitīvu pozīciju. Un tāda tā ir arī mūsu šodienas pārdomu tekstā no vēstules romiešiem. Tā ir aktīva, pozitīva pozīcija. Mīlestībā neliekuļot, būt sirsnīgiem, izrādīt cieņu, būt izpalīdzīgiem, viesmīlīgiem, vēlēt citiem labu, nevis ļaunu, būt līdzjūtīgiem, izturēties vienādi citam pret citu, un cik tas ir atkarīgs no pašiem, turēt mieru ar visiem cilvēkiem. Citiem vārdiem, neļaut ļaunumam sevi uzvarēt, bet uzvarēt ļaunu ar labu. Un vēlreiz, kādēļ dzīvot ar tādu attieksmi? Kādēļ tā rīkoties? Nu, izredzētās tautas ļaudīm Dievam bija sava ļoti vienkārša atbilde. Viņš teica, es esmu kungs tavs Dievs, kas tevi izveda no Ēģiptes zemes, no vergu nama. Nu, tad, kad tu sāksi redzēt un apzināties realitāti, un tev tā sāks likties nepatīkam un nepieņemam, atceries par tām lielajām
pārmaiņām, kurām tu gāji cauri, pretī lielākai brīvībai, iespējām, cieņai, priekam, pateicībai par dzīvi. Un tad salīdzini vienu stāvokli ar otru, un tu atradīsi atbildi, kāpēc būtu jādzīvot citādāk, kā dzīvot labāk, kā labāk attiekties vienam pret otru, pretī kādām pārmaiņām virzīties. Jeb kā jaunajā derībā Jēzus sacīja, ka jūs topat savu debes tēvu bērni. Tātad dzīvot nozīmē mācīties saskatīt un praktizēt labo. Mācīties saskatīt un praktizēt labo. Jo saskaņā ar Jēzus pārliecību tāda ir dzīves dziļākā būtība. Tā ir laba. Esošais ir labs. Dievs ir mīlestība. Bet klausoties šajā pozitīvajā, aktīvajā pozīcijā, uz kuru Pāvils mudina, klausoties viņa argumentācijā par labu mīlestības piepildītai dzīvei, mulsina tikai mūsu pārdomu teksta beigu daļa. Mīļotie, neatriebieties paši, bet ļaujiet nākt Dieva dusmībai. Kā ir rakstīts, man pieder atriebšana, es atmaksāšu, saka kungs. Bet ja tavs ienaidnieks izsalcis, paēdini viņu, un ja izslāpis, dod viņam dzert, tā darīdams, tu sakrāsi kvēlošs oglis uz viņa galvas. Neļauj ļaunumam sev uzvarēt, bet uzvari ļaunu ar labu. Tāda pretrunīga izjūta veidojas. Neviļus rodas sajūta, ka viss iepriekš rakstītais – mīlēt, cienīt, palīdzēt, svētīt, būt līdzjūtīgiem – patiesībā vairs nav spēkā. Jo izskatās, ka dzīvē ir situācijas, kad beigās arī pašam Dievam, tā sakot, nervi neiztur, un viņa dusmība gāžas pār ļaundaru galvām. Un gandrīz vai liekas, ka mēs šajā Dieva dusmībā varam pat tā kā nedaudz asistēt, savus ienaidniekus paēdinot, padzirdot, zinādami, ka tādā veidā viņu posts un sagaidāmās Dieva dusmas būs jo lielākas. Taču šāda izpratne par esošo, par dzīves dziļāko principu, šāda izpratne par Dievu, ir pārpratums. Un šim pārpratumam, diemžēl, ir ļāvušies arī jaunās derības teksta, oriģināla teksta tulkotāji. Vārdam dusmas, pieliekot klāt vārdu Dievs. Ļaujiet nākt Dieva dusmībai. Taču, interesanti, Pāvils neraksta par Dieva dusmām. Tur nav vārda Dievs. Tās nav Dieva dusmas, kuras nāks pār ļaundaru galvām. Tas ir patiesībā viens no svarīgākajiem vēstījumiem, kuru apustulis vēlas nodot saviem lasītājiem. Precīzāk un mums varbūt vissaprotamākā veidā viņš to izsaka rakstīdams galatiešiem. Nepievilieties, Dievs nekļūs par apsmieklu. Ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Līdzīgi lietu būtību uztvēra Jēkabs. Neviens kārdināšanā lai nesaka, Dievs mani kārdina, jo Dievs pats nevienu nekārdina. Dievs ir ārpus jebkādas kārdināšanas. Bet tik vienu kārdina viņa paša iekāri, kas to rēs un pievilina un velk sev līdzi.
Tā nu iekāra ieņemdama dzemdē grēku, bet grēks nobriestot dzemdē nāvi. Pāvils grib teikt, un Jēkabs grib teikt, un jaunā derība grib teikt, Dievs nekārdina, Dievs nedusmojas, viņš nesoda. Tā ir cilvēka specialitāte. Mēs esam meistari tajā ziņā. Mēs paši sadomājamies, paši sapsihojamies, paši ārdamies un beigās paši nodaram sev pāri. Mūsu folkloras ekvivalents būtu atziņa, kas citam bedri rok pats tajā iekrīt. Ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Jā, diemžēl, bieži vien no cilvēka destruktīvajām aktivitātēm visvairāk cieš tieši viņa līdzcilvēki, jo viņš jau pats sargājas no tā ļaunuma. Viņš vērš to pret citiem. Taču agri vai vēlu ļaunums iegūst tādu piesātinājumu, ka tas izgāžas arī pār pašu tā nēsātāju. Taču tās nav nec Dieva aktīvas dusmas, nec viņa plānots un īstenots sots. Dusmība, kuras varā pēc Pāvila aicinājuma ir jāatstāja ļaundars, ir viņa paša dusmība. Un arī tas piedars pie realitātes. Pie tā, kas ir. Katrai lietai, katrai norisei ir sekas. Nevienmēr patīkamas, nevienmēr laicīgi paredzamas, taču vienmēr kādas sekas. Tādēļ, ja gribam nodzīvot pēc iespējas optimālu dzīvi, kurā katram ir dāvāta brīvība, pieejams iespējas augt, pilnveidoties, nekas cits neatliek kā mācīties uzņemties atbildību par savām domām, vārdiem, darbiem, aizvien sev atgādinot, ka it visam mūsu dzīvē ir kādas konsekvences. Un cita starpā, arī tam, ja esam gatavi atzīt patiesību par sevi un esam gatavi akceptēt Dieva mīlošo un iedrošinošo klātbūtni. Arī tam ir ļoti lielas konsekvences. Tad mēs ne tikai zināsim Dievu vārdu, tad mēs ne tikai secināsim, ka ir tas, kas ir, bet mēs būsim piedzīvojuši to transformējošo spēku mūsu dzīvē. Ka tas, kas ir, tas ir kaut kas labs, un tas var palīdzēt mums piedzīvot un mainīties uz labu. Āmen.